atbraukuši pie manis ciemos uz mūsu tēju ražotni, kur mēs gatavojam Dirta Reška tējas. Un patreiz ir pats tāds laiks, kad ir jāvāc ļoti daudz augi, un visa mana komanda ir devusies pļavā. Patreiz tieši vācam ugunspuķi, apstrādājam, griežam, žāvējam, un tad rudens pusē ziemā liksim kulītēs, un tā būs jauna raža. Nu, mēs esam pēdējā laikā uzsākuši arī gatavot uzturu bagātinātājus ar bērza tās ekstraktu sadarbībā kopā ar Latvijas koksnes ķīmijas institūtu. Un esam atraduši, ka šie bērza tās ekstrakts ir ļoti efektīvs organisma tādā detoksikācijā, aknu darbības uzlabošanai, holesterīna samazināšanai, nu, arī pat svara zaudēšanai, un īpaši labs viņš būs pēc līgo svētkiem. Ja kāds vairāk ieņēmis, tad ātri var dabūt skaidrā sevi. Lūk, tas ir mūsu tagad tāds know-hows. Un mēs esam atvēruši Rīgā tēju veikalu, saucās Pļavas aptieka, atrodas Zirnavu ielā 57, uz stūra ar baznīcas ielu, ieja no baznīcas ielas puses. Un, nu, mēs, diemžēl, tikai tur varam piedāvāt šos uzturu bagātinātājus, jo pagaidām vēl tik daudz izēvielas mums nav. Izēviela ir pietiekami dārga, un mēs nevaram, tā teikt, piedāvāt caur aptieku tīklu. Mums ir apmēram 98 dažādu nosaukumu augu tējas, žāvēti augi, un tie būs arī, un tie ir tanī arī Pļavas aptiekā, un katrs cilvēks var izvēlēties, kādus grib atsevišķi, vai uztaisīt pats sev kādu kombināciju, vai viņam uzrakstīs kāds dziednieks vai ārs kādu recepti, un mēs to tagad spējam izpildīt. Tagad ir vērtīgas zālītes aug, varbūt mazāk zināms dedestiņu ieteiktu, kam ir ar plaušām problēmas, un īpaši astmai un emfizēmai un hops pacientiem, jo tas uzlabo atjauno elastīgos plaušu audus, tāpat tulītās asins zāles ziedēs, un faktiski jau vakar redzēju pirmos ziediņus, tas ir depresiju un nogurumu sajūtu un uzlabo darba spējas. Ejiet pļaviņā, tagad izmantojiet, ko daba un dieviņš mums dot, lasiet zāles priekš sevis, saviem tuvākajam, dzeriet tējas, nedzeriet tik daudz tabletes. Jā, un esiet veseli.